varbūt par mazajiem draudzīgu, mazajiem draudzīgu pilsētu. Ventspilnieki bija ļoti aktīvi. Un diezgan padaudz ir izdarīts. Tad, nu kā bija ierosinājums, mēs arī to izdarījām. 19 publiskajās stāvvietās, kas ir pašvaldības ierīkotas, ir ar īpašām atzīmēm vietas, kur domāts bērniem ar maziem, ģimenēm ar maziem bērniem. Tās jūs jau esat droši vien redzējuši. Tad, nu, pilsētā mēs jau esam visu laiku būvējuši jau visus neatkarības gadus, kur ietveka pazemināta tā vieta, ja. Bet nu vienalga vēl 49 vietas atradās, kur vajadzēja pazemināt, vai nu vēl zemāk, jeb arī nebija, ja. Tā kā tas ir arī izdarīts. Tad bija lūgums pagarināt laipas pludmalē, tās pa 100 metriem, lai var ratiņiem aizbraukt līdz jūrai, tas arī izdarīts. Nu, pa šūpelēm bija lūgums, tad pludmalē ir un arī bērnu pilsētiņā būs tās gan tā amerikāņu, bet viņas ir ļoti dārgas, jāsaka tās. Tā, kur šūpojas bērns un vecāks pretī, viņas ir ļoti dārgas. Bet līdzīgas, bet lētāks ir Hāgam arī Zviedru kompānija, tad mēs tās arī nopirksim, jā. Nu, un tur bija lūgums arī papildu soliņu uzstādīt maršrutā Galiņciemā Garventu, nu, tad tas arī izdarīts. Kaut gan māmiņas jau parasti nav lielos gados, bet nu tomēr ja gribas pasēdēt, lai tā būtu. Tad šajā vietā bija, tā, pa šo vietu mā bija sūdzība, tā ir vieta, kur pa kreisi Riko Pantus pagriežas uz to slēgto ūdens piedzīvojumu parku. Un te bija divi pakāpieni šajā vietā. Viņi bija no padomju laika un nevienam viņi tā kā netraucēja, bet kad brauc ar ratiem. Protams, arī apbraukt, reku nomīdīt savu palicis pa zālāju, bet nu kāpēc jābrauc pa zālāju, ja to var nolīdzināt, nu redz izdarīja. Nu, šodien jums pat prātā neienāk, ka tur bija vēl pirms mēneša pakāpieni, ja. Tālāk. Nu, redzat, stāvlaukumi, ko es teicu, ja, 19 šādi viņi izskatās. Un tas ir tie fantāzijas bērnu pilsētī, tur pie Hercoga Jēkaba ir piedzīvojumu parks, jā. Tālāk. Pie pārmentā pie sporta halles, pie poliklinikas, pie pludmales galvenās ieejas, pie tirgus, Staudzenē, kur tā aplūc vieta, kur mēs paplašinājām tikko reņķedārs. Nu, jāsaka, cik es esmu braucis, jā, vispār ir nu, normāli, vairāk brīvas nekā aizņemts. Tas, nu, drīzāk norāda uz to, ka viņi respektē, kas tur rakstīts. Nu, tad ir pazemināts, jūs redzat, jā, nekur ir pazemināts, kad ietvis aplūst ar braucamo daļu. Ja jūs te ar ratiem nobrauksiet nemanot, jā, arī te tas pats ir izdarīts. Šitā vieta pazemināta, jā. Vasarnīca Pēter ielas krustojums amatnieku laukumā. Mēs tur bija pakāpieni, tur vispār nevarēja ar rātiem izbraukt, nu 100%. Nu, tas bija padomju laika būvējums un viņš nebija pārbūvēts. Nu, nu, un amatnieku laukums mums vispār ir dienas kārtībā, ko viņu vajadzētu rekonstruēt, bet nu, nav īsti skaidrs, ko darīt ar to ēku, kur bija nu, pionieru nams un tagad skolēni. Tas jaunas nams bijušais, nu, tā kā. Tagad to izmanto vēl mūzikas vidusskola, nu, mēs vēl domāsim. Tā, tad tas pats Katrīnas un Pilsielas krustojums, jā. Jā, arī reku Katoļu Pēterielas krustojums. Jā, reku viņš, te bija pastāvs, te bija stāvs. Nu, pazemināts. Viņi bija, viņi nebija. Viņi būvēja, viņi 3 cm, kādreiz tāds standards bija. Tagad tas standards ir zemāks. Tālāk arī te, kur ir Saules Rīgas ielas krustojums, ja? Nu, nu reku tā laipa līdz jūrai, ja? Nu, protams, ja ir spēcīgs vējš, nu, tad jūra paaugstinās un tā laipa mazliet tā kā gandrīz ūdenī, nu, bet pēc tam vējš mitējas un jūra atkāps. Nu, protams, uz rudens sezonu droši vien, kad vajadzēs viņu daļai demontēt, ja? Tālāk, nu, reku arī tās šūpoles, pa kurām es runāju. Reku, viņas ir. Jā, tās ir amerikāņi.
nu, viņš ir atklāti sakot par dārgs. Kaut gan amerikāņi ir parasti viss lētā, bet šis ir dārgs. Tālāk. Nu, un tas ir tas gāja celiņā, kur lūdza māmiņas, lai uzliek kādu solu. Nu, un tas noderēs jebkuram gariem, bez bērnu ratiņiem, bez mazuļiem. Tā? Viss, jā. Nu tā, nu mēs turpinām strādāt, mēs izanalizējām situāciju, kāda ir, daudz tur bija priekšlikumi, kaut kādi 60 vai 70 saistībā ar medicīnu. Pamatā bija par dažādu specialitāšu ārstu pieejamība. Bet tur bija arī tādi, ko teica, ka, nu, teiksim, vajadzīgs viens, divi gadījumi mēnesī. Tas skaidrs, ka tāda ārstam no noslodzē. Bet mēs vienojāmies, ka vajag uztaisīt pediatru aptauju Ventspilī par tām ierosinājumiem, ko mēs saņēmām. Nu, un tad skatīties, jo nevienmēr jau vajag uzaicināt pastāvīgā darbā kādu ārstu. Diezgan bieži ir pilnīgi normāli, ja viņš pieņem tur divas reizes nedēļā, trīs reizes nedēļā vai vienreiz nedēļā. Un līdz ar to tas ārsts ir pieejams, nav jābrauc uz Rīgu. Ja. Tā kā mēs pie tā medicīnas sadaļas turpināsim strādāt, tad mēs uzrakstījām, ja nemaldos, 6-7 privāt dažādām struktūrām, nu, veikali, tur dažādas tur servisa saloni, ja, nu, kur bija problēmas ar vainu iekļuvi, ar bērnu ratiņiem, jeb arī kaut kādas citādas tur. Nu, tur pakāpieni, pantusi nav, kaut gan tie pantusi jau vajadzīgs arī invalīdiem, ne tikai bērnu ratiņiem. Nu tā, nu uz lielāko daļu mēs neesam saņēmuši atbildes. Nu, ja viņi mums neatbildēs, mēs ceram, ka viņi atbildēs, ka viņi ņems vērā jauno mazuļu vajadzības. Nu, tad mēs sāksim viņus kaunināt, ka viņi nav pozitīvi pret sabiedrību, kurā paši dzīvo. Es ceru, ka tāda gadījuma nebūs, un mēs to jautājumu atrisināsim. Protams, mēs ņemsim vērā citas prasa ieguldījumus, un mēs saprotam, ka uz burvimāja ne viss notiek. Arī mēs šogad mēs neizdarīsim tur, kur bērnu pasauli kādreiz bija, ja, Kuldīgas ielā. Tur tas pacēlums milzīgs, un tur ir kaut kādi 5 pakāpieni. Nu, tur ratiem ne augšā, ne lejā, protams. Bet tu pārbūvi jātais, bet viņi ir liela pārbūva. Tur ir 10 000, un tur vajadzīgs jau projekts un atļaujas un tā. Tā kā, nu, tam vajadzīgs laiks. Nu, tas būtu īsumā pa šito stāstu. Jautājums no turistiem. Ņemot vērā, ka tāds apzīmējums stāvvieta ģimenēm ar bērniem nav, nu, teiksim, atrunāts nekur. Tad vienkārši cilvēki interesējas, par kādu vecumu ir runa? Ar skolēniem arī, bet tikai nē. Ideja, doma ir tāda, ka iet runa par tādu vecumu bērni, kuri izmanto ratiņus, ja, tad jūs ņemat bērnu līdz, jums ir sēdeklīts mašīnā, bet jums līdz arī ir bērnu ratiņi. Ja, tad tāds vecums, ka bērns izmanto vai nu bērnu ratiņus, un tad jūs ieliekat, nu, ja jums ir pikaps, jūs varat ielikt tos bērnu ratiņus bagažniekā, un pēc tam izbraukt un bērnu ratiņiem braukāt pa pilsētu. Ja? Nu tā. Ja. Tas ir viens vārds. Otrs ir, nu, ir ne bērnu pilnie ratiņi, bet tie tādi, nu, sporta tipa ratiņi arī. Ar, nu, cik līdz 3 gadiem tādus izmanto? Ilgāk, es domāju, ka neizmanto. Ja. Nu tā. Nu, tas ir tāds vecums. Ja. Tā kā, nu, protams, neiet runa par skolniekiem. Ja. Skolnieks nav mazulis. Ja. Iet runa par bēbiem, mazuļiem. Ja. Nu tā. Tā kā, nu, ja viņš ir tādā vecumā, ka neņem līdz vecāki vairs neko, viņš pats staigā, nu, ja nesāk čīkstēt, ka jāņem uz rokām, bet tas jau ir audzināšanas jautājums un noguruma jautājums un garastāvkļa jautājums, tad, nu, tur nevajadzētu aizņemt, jā. Jo, principā, bērni, tas ir līdz, man liekas, 21 gada vecumam. Nu, ka beidz augstskolu, jā, nu, 21 gada vecumam bērni, jā, nu, nu, tie bērni tādi spalvēras, teikt tā. Ja. Tā kā, nu, visur jau veselais saprāst, nu, nevar pierakstīt 2,5 gadi vai 1,5, kas to pārbaudīs un tā. Tas ir tāda kultūras jautājums, jā, ja? Un es domāju, ka Ventspilniekiem tā kultūra ir gan laba, un bet tās tradīcijas attīstās un viņas veidojas, ja. Nu, un ja kāds nenoliek nepareiz, tomēr došiem kāds jau nu redzēs
un aizrādīs, nu, būs ļoti neatīgi ieraudzījis municipālā policija un teiks, nu, ko jūs te darat, kas tas tāds. Es domāju, cilvēkam nu, nepatīk, ka viņi sāk audzināt, jā. Sodi jau neliks, jā. Nu, tā. Tas jau ir tikai rekomendācija. Tā, tas nav. Satiks notiekumus nekas nav ierakstīts par to.